Mācītājs Mārtiņš Burkevicis ir viens no tiem cilvēkiem, kuri no Latvijas uz Ukrainu devās pašās pirmajās kara dienās un turpina to darīt līdz šim brīdim. Vissmagāk ir redzēt izpostītās mājas, iznīcinātās ģimenes un bērnu asaras, taču aizvien no jauna iedvesmo Ukrainas tautas spēja saglabāt ticību labajam. Stāstīja Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. 12. Tik reizu kuldīgs svētās Annas draudzes mācītājs Mārtiņš Burkevicis ir devies uz Ukrainu ar dažādu saziedotu palīdzību, pārtiku, apģērbu, karavīriem nepieciešamajām lietām. Degvielu uzpildīt un varam virzīties uz Ukrainas pusi. Pirmais iebrauciens mums ir saldo 4. Brigādes zemesargs taisa 3D printeru palīdzību mīnu astes. Tās mēs tad gādāsim uz Ukrainu. Viss tiek vēsts uz Kijivu. Arī šai reizē mašīnā ir daudz pārtikas, jo pienākušas ziņas, ka pieaugošās dārdzības dēļ arvien grūtāk klājas arī pensionāriem. Braucienu laikā sadarbība izveidojusies ar diviem brīvprātīgajiem – Dmitro un Vitāli. Viņi Kijivā Mārtiņu sagaida. Atvestais pagaidām nonāk noliktavā. Pēc tam viss tiek nogādāts gan uz konkrētām armijas vienībām, gan cilvēkiem, kuriem palīdzība nepieciešama visvairāk. Dmitro un Vitālijs to ļoti labi zina, jo jau no pirmā brīža, kad Kijivas pievārts pilsētiņas un ciemi tika atbrīvoti, viņi nāca palīgā. Grūti to paskaidrot. Ja kaimiņi mājā atnāk nelaime, mēs neejam prom, bet nākam un palīdzam. Te līdz pat trešajam stāvam bija aizbērts ar betonu. Visu to mēs ar rokām. Ķēdīt pa ķēdītei visu vācām. Te vispār cilvēku nebija, nu jau pamazām atgriežas. Cilvēki vēlas atgriezties un būt savās mājās. Gaļinis un Broņislava Bolsunovsku dzīves vietu karš nopostīja martā. Saimnieks saka, Krievijas armijas karavīri bija tik daudz, ka neesot iespējams izstāstīt. Šobrīd grūveši jau novākti, kamēr mājas atjaunos, Ukrainas pareizticīgā baznīca ar uzņēmēju atbalstu uzbūvējusi nelielu pagaidu vasaras namiņu. Līgums ir uz 2 gadiem. Tādu ciemā esot 12. Viss, ko jūs šeit redzat, ir humānā palīdzība, saka saimnieki. Paldies jums liels par to, ka jūs esat tādi labi cilvēki, ka jūtat līdzi un saprotat citus cilvēkus. Arī kīvietis, kurš karam sākoties patvērumu ar bērniem atrada kuldīgā, pēc 3-4 mēnešiem brauc atpakaļ uz mājām, lai arī pilsētu Krievijas armija apšaud teju katru dienu. Katru nakti apšaudus vai pēc dienas. Bija grūti. Mēs guļam koridorā, jo tiešām raķešu ir daudz. Mainījies sajūtas, ka esi mājās, līdzās ar saviem tuvajiem. Mācīties, pilnveidoties, pacelt mūsu Ukrainu. Mārtiņš neslēpj, ka sarunas arī ar karavīriem atkal un atkal atgādina, ka arī Latvijai ir jāstrādā pie savas aizsardzības un drošības, bet par palīdzību vārdos neizsakāms paldies. Es tavā personā redzu visu Latviju, kad redzu, ka tāda maza valsts dod daudz, gan tehniku, gan pārtiku, nu visas piegādes. Vienkārši šai valsti ir liela sirds, un tādiem cilvēkiem kā tev ir liela sirds. Ďakuju, duži ďakuju. Tie ir tādi pārtiku. Pārsteigumi man, jo, kā es jau tiem puikām visiem saku, es jau esmu tikai kurjeris. Ja jo visas tās pateicības, kas tur ir, es jau ir šiem cilvēkiem, kas ziedo, kas dod no sevis to, lai tur kaut kas varētu labāks notikt. Ieva Benefelde, Ivo Peršavits, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.